Labrīt, labrīt, ir bez 15.6 no rīta, un es šodien jums parādīšu, kā rit viena diena dziesmu un deju svētku dalībniekam. Bet man šorīt ir rīta panorāma, tāpēc dodos uz Latvijas televīziju vispirms. Vasarā uz darbu es braucu ar velo. Paskatieties, cik skaista tā Rīga no rītiem. Nu, labrīt, es esmu Latvijas televīzijā, mēs sākam rīt panorām. Kolēģi, kā jūs jūtaties? Hei! Mums šodien valsts prezidents nāk uz interviju. Un pirms tam sunīts pārbauda visas vietas televīzijas ēkā, arī mūsu studijā, vai viss ir kārtībā. Uz veselību! Nu, lūk, viens no raidījuma viesiem mums šorīt ir valsts prezidents Egils Levits. Labrīt, labrīt, Egil. Labrīt. Kā jūtaties? Jā, ļoti jauka, skaista diena būs. Lai skaista diena arī jums. Ar tramvaju atbraucu uz Meža parku. Un lūk, kā šeit izskatās. Visur ir skaisti. Latvijas valsts karogi. Dodos uz mēģinājumu nedaudz kavēju. Esmu ticis līdz iestrādēji, tagad nedaudz padziedāšu. Mūsu māte, Daugavs apjo auklē. Tā tūlīt braukšu mājās, bet pasties, ko tad esat šo tik savus korabiedus? Sīlīņš! Ko mēs dosim tālāk, ne? Skābi! Nē, kā piemēram. Baigais nogrums, bet tiekamies koncertā!